Jēkabs Janševskis, Mežvidus ļaudis. Apdziedāšana. Stendes tirkusdienā laiks nebija labvēlīgs. No rīta debes bija vispāri apmākusies, un ap brokastu laiku sāka līt vienāds smalks, sīks lietus, no kam varēja vērot, ka tas tik drīzu nepāries un līs laikam visu dienu vai vēl ilgāki. Bet ap pusdienu sacēlās vējš, mākoņas izklīd, lietus nostājās, gaiss sāka skaidroties un beidzot atspīdēja sauli. Tomēr lietainais priekšpusdienas cēliens bija atstājis savu iespaidu uz tirgu. Tas nebija tik kuplis, kā gada tirgi kursā parasti mēdz būt. No tuvākās apkārtnes gan arī vēlāk saradās vēl apmeklētāji, bet no tālākiem novadiem tik vēlā tirgū vairs nebrauca, un tā šinī tirgū neredzēja ļaudis drūzmējamies veselām grūžņām un stāvgrūdām, ka nevar tām tik ne cauri. Šāds parēns tirgus pie kārgades Frankam taisni paprātam viņa atriebības nolūku veicināšanai. Tagad viņa dziedātājs svabadi varēja staigāt un kustēties pa visām starpām, starp uzceltām audaklu un citām būdām. Arī vispārējais troksnis nebija šoreiz tik neapgalējams, ka dziedāšana tanī nevarētu plašākā apjomā dzirdēt. Franks Jādams pa dišceļu jau notālēm novēroja šādu saviem šās dienas nolūkiem visai labvēlīgu tirgu sastāvu un stāvokli. Sevī viņš tīkami viltīgi smīnēja, domādams par priekšā stāvošo nedzirdēto traci, uz ko tik rūpīgi bija gatavojies un gaidījis. Nu beidzot bija pienākusi reize, kur viņš varēja stāties pie sava ļaunā nolūka izdarīšanas, par kura labu izdošanos viņš vairs nešaubījās. Tirgū viņš nejājāšas iekšā, bet nosēda no zirga jau gabalu no tirgus pie kroga, atdodams zirgu paturēt kādam savas muižas puisim, kas līdz ar 10 citiem vīriem bija jau agrāk izsūtīti ceļā ar noteikumu, ka tiem pie stendes kroga jāuzgaida viņu atjājam. Turpat arī apturēja ore, kurā reizē ar viņu atbrauca resnā baiba, garā dārte un pāris citas viņas muižas meitas, kas bija pazīstamas dziedāšanā par labām saucējām un bļāvējām. Nosēdis no zirga un licis saviem ļaudīm palikt pie kroga, parons Franks devās kājām tirgu. Viņš gribēja visā klusumā un citu neievērots pārliecināties, vai Agnese ir tirgu, bet ja nebūtu, tad ar dziedāšanu vēl nogaidīt, jo varbūt viņa nula tik vēl atnāks, pēc tam, kad jau iestājies pilnīgi jauks laiks. Viņš staigāja pa tirgu šurpu turpu, vērīgi lūkodamies visapkārt, redzēja vai arī satika dažus tuvākās apkārtnes kungus, citus līdz ar viņu dāmām, citus vienus pašus, bet ne Agnese, ne arī citi kādi no stendes brigenu ģimenes nebija nekur ieraugāmi. Jau viņam sākas uz cerība, vai Agnese maz ieradīsies tirgū, un vai nenāksies dziedāšanu izdarīt, viņai un viņas piederīgiem neesot klāt. Tīri saskumis par savu nodomu neizdošanos, viņš jau gribēja griezties atpakaļ pie saviem ļaudīm. Bet te viņš ieraudzīja, no muižas puses nākam trīs dāmas un divi kungus. Tīšu iejukdams ļaužu barā, lai pats paliktu nepamanīts, viņš gaidīja un glūnēja uz nācējiem, lai redzētu, vai nācēji tiešām ir no brigenu ģimenes, un vai Agnese ir viņu pulkā? Drīz viņš pārliecinājās, ka starp nācējiem ir Agnese ar Lauru Butlara kundzeni. Viņas nāca pašas pirmās. Tas viens kungs bija aizdziru galens, to viņš pazina jau pa gabalu. Bet to kungu, kas ar dāmu zem rokas soļoja galenam līdzās, viņš zīmēja par brigenus notu, baronu Kristiānu Butlaru no Strazdes, sava drauga Edvarda Butlara brālēnu. Zem rokas ejošā dāma, tā tad bija laikam viņa kundze, kāda no Agneses vecākām māsām, kuras Frankam nebija pazīstamas. Nācēji tuvojās. Beidzot tie bija viņam tik tuvu, ka viņš labi aizrāvās aiz ļaudīm, lai paliktu tiem neredzams. Bet pats viņš nu skaidri varēja tos redzēt. Aumalīgi un tīri aukaiņi lēca viņam sirds, redzot vēl nesen tik mīļoto meiteni, tikai pāra desmit soļu no sevis atstatu. Tā bija tikpat skaista kā Aleša. Gan viņa izskatījās it kā bālāk, un citreizējais, spirktais sārtums likās no vaigiem drusku nozudis, bet viss tas skaistums un neizprotamais burvīgums, kas viņu jau no pirmā redzējuma bija tā neatturami apbūris, un pēc tam Aleša ciešāk saistījis pie šās daļās meitenes,
Šķita viņam arī tagad ap to mirdzam, un visu viņas aptuvieni pildām kā ar brīnišķu magnētisma spēku. Viņš savieņojās un uzbuda tā, ka tikko varēja elpot. Šī debešķīgajai būtnei, kur vairāk varēja pielīdzināt kādai jaunai svētai Madonnai, nekā šās zemes mirstīgiem radījumiem, darīt kaunu un negodu, vai tas maz ir iespējams? Nē, to nu dien viņš nespēja. Jau viņš domās aizmirst visu, kas noticis. Iet tai klāt, to uzrunāt, vismaz to apsveicināt, un tad liks ļaudīm, lai brauc mājās. Redzot Agnesi tikpat mīļu, labu un jauku, kādu viņš to allaž pazina, viņam šķiet tā arī savā sirdī un dabā pret viņu tāda pat, kāda bijusi agrāk. Nē, tai darīt kādu nepatikšanu, negodu kaunu, to viņš nespēja. Gan jau uz priekšu būs viss labi. Viss šā vai tā varbūt izlīdzināties un nokārtoties. Un lai arī Agnesi dabū un viņš vai cits kāds, mīļa un pielūdzama, viņa būs tam vienmēr. Un kāpēc gan taisni viņam tā jādabūn? Vai es gan esmu tas pārākais starp visiem vīriešiem, tāpat kā viņa ir tā pārākā, cienīgākā, starp visām sievietēm, kādas vienas pazīstu? Tā Franks sev vaicā, un viņa uzbudums sāk it kā atmirt, viņa sirdī rodas mierīgākas jūtas, viņa galvā prātīgākas domas. Jā, viņš ies atpakaļ pie saviem ļaudīm, raidīs tos mājās un jās arī pats prom. Tikai vēlreiz viņš uzmetīs skatu uz madonisko meiteni, vēlreiz aplēmos savas acis un sirdi ar viņas dailā augumiņa, viņas mīļās sejiņas svētlaimīgo redzējumu, un tad ar Dievu visi ļaunie nolūki, visas atriepšanās domas, bet te viņš nejauši un it kā pret paša gribu pamat acis uz Galenu Hillesenu, un viņam šaujas prātā viss, ko par to dzirdējis sakarā ar Agnesi. Kā dunča dūrienu viņš sajūt sev sirdī, iedomājoties šo madonisko būtni cita vīrieša apkampienos. Šis Luciāns, šis Lucifers, kas ar saviem stāstiem un piedzīvojumiem jaukajā Flandrijā, Burgundē un pie Parīzes galma, un par saviem ceļojumiem uz Florenci, Venedigu, Neapoli un Romu, sagrozīs Agnesē galvu. Pavedis to, turēs to sev rokās, skūpstīs, klāstīs, murdzīs viņas augumiņu. Darīs to arī turpmāk, dabūs to par savu piedarumu uz visu mūžu. Un tu, lai mierīgi stāvi un notālēm noskaties viņu trakiskā laimībā, kā muļķis priecājies par tiem klusumā līdzi. Nē, tādam uzdevumam Johans Franks nav dzimis un audzis. Es neesmu tāds nejēga, kas ļauj sev daguna priekšā citam paņemt visskaistāko, visiemīlētāko sievieti, un tad pats paliks mierīgi noskatoties un vēl noklausoties, kā tie par mani nepiederīgi zobojas. Nejēdzība būtu savam pretiniekam, šim Flandrijas un Burgundas ceļotājam, uzbrukt ar ieročiem rokā. Vēl lielāka nejēdzība un gļēvulība būtu, ja es savā nelaimē domātu pats pielikt savu roku. Tad viņi īsti varētu par mani vainu nosmieties vai augstprātīgā līdzcietībā vienkārši paraustīt kamiešus. Nē, tas pareizākais ir, ka es viņiem atriebjos izzobošanas un izsmiešanas veidā. To dailo no izskata madonisko, bet pēc dabas un tikuma, meselīnisko būtni es padarīšu tik riebīgu, ka viņas pašas suns vairs neņems no viņas maizi. Un lai tad Galens Hillesens, ja vēl var, mīlē to un priecājas kar to, prom no šīs riebīgās sirēnas, lai nāk apsmiekla negaisa pār to, un lai visi dabūn zināt, kāda tā ir. Viņš savās domās izsaucās gandrīz pusbalsī un lieliem steidzīgiem soļiem devās no tirgus ārā uz kroga pusi, lai laistu savas dziedātājas darbā. Nogājis pie kroga, viņš lika resnai baibai, karai dārtai un abām citām meitām tūliņiet tirgu un dziedāt, ko vien rīkli spēj. Visas tās dziesmas par Agnesi, kādas bija krūtaiņos iemācījušās. Puišiem un vīriem pieteica iet tam līdzi un gādāt, ka tirgus uzraugi vai citi kādi kārtības sargi tās dziedāšanā netraucē. Šiem dziedātāju pavadoņiem dažam bija rokā rēsna stiba, dažs atkal tā paturēja savas rokas dengti dūrēs saspiestas, lai vajadzīgā brīdī varētu tās laist darbā. Franks tos pamācīja, kā izturēties, ja izceltos saķeršanās ar tirgus kārtībniekiem, jeb stendes muižas darbiniekiem. Ja tiešos kā aiztiekot, tad vispirms, lai krītotien čuprās
un villojas klus un godīgi, kā jau tas kursas brāmaņu starpā parasts, un tikai tad, ja pretinieki pirmie sākot lais darbā dūres un milnas, tad lai arī viņi darot tāpat, ātrāki ne. Priekšgalā tiem soļoja, kā visa bara vadonis, viņa dūšīgais kučieris, Vārbala Mika. Aizraidīja savus ļaudis tirgū, barons Franks paņēma savu jājamo zirgu, sēdās tam sadlos un licis vienam puisim palikt pie oras zirgiem un uzraudzīt tos, jāja soļos nopakaļ saviem ļaudīm. Dziedātājs pa priekš, tūliņais vīriem, viņš redzēja ejam resno baibu un garo dārti. Abām rokās bija milzīgi tridēkšņi, apmēram tādi kā garkātas slotas, jo tā kā viņas neizsēdēja pie galda, neizstaigāja to, kā tas apdziedāšanas dziesmas dziedot, kāzās parasts, kur rokas tridēkšņus, bubienus sitot, rībina uz galda, bet viņām bija tagad apdziedāšana jāizdara ārā. Tad viņas par tridēkšņiem bija ņēmušas 5-6 pēdi garas eglītes. Nozarojušas tās līdzenas, tik augškalā atstādamas zaru žuburs, appušķodamas tos ar ēveļu skaidām, kā arī sakabinājušas tanīs zvārgulīšus un podziņas, ko kučieris bija ietapinājis, izņemdams no braucamo zirgu iemauktiem un slejām. Šādus tirgus tridēkšņus varēja tikpat labi piesist pie zemes, kā ar izskatu tridēkšņiem rībināt kāzu galdu. Un barons Franks redzēja resno baibu un garo dārti, dengti un lepni turam savus milzīgos tridēkšņus rokā. Izskatās tīri tā, kā kad kādas ceremonija meistaris vai galma māršalis ar saviem amata zižļiem rokā soļotu galma procesijai priekšgalā, svinīgā svētku gadījumā. Viņš priecīgi smīnēdams sevī runāja un paskubinādams zirgu soļot ātrāki, piejāja saviem ļaudīm klāt, gribēdams dziedātājs pamusināt, lai nu drīzāk sāk dziedāt un lai dara to visā spēkā. Bet tas nemaz nebija vajadzīgs, jo tiklīdz viņš dziedātājām bija pieejājis gandrīz blakus, tās jau tirgu bija aizsniegušas. Un iekam viņš dabūja, ko teikt, jau resnā baiba ar garo dārti, dengti sapurinādamas un piesizdamas savus skanošos tridēkšņus pie zemes, sāka stiprā balsī dziedāt, un abas otras meitas tam dūšīgi dziedāja līdza. Agnesei kundzenei triju taku vēderiņas, pa to vienu kungi brauca, pa to otru karavīri, pa to trešo darbinieki žagariņus vizināja. Dziedātājām uzreiz piegriezās visa tirdzinieku vērība, steikšus tie lielā zinkārībā devās no visām pusēm šurp, redzēt dziedātājus un dzirdēt viņu dziesmas. Franks ieraudzījis taisni gabalu sev priekšā pa to būdu starpu, pa kuru gāja dziedātājs, nākamtām pretī Agnesi ar savu draudzeni Lauru, savu māsu Svaini un galenu Hilesenu. Žikli viņš sarāva zirgu sānis, aizjādams aiz kādas būdas, lai pats paliktu neredzēts un neievērots. Dziedātājs viņš pat laban dzirdēja, uzņemam jaunu dziesmu. Ko liedzies tu, kundziņi, pie Agneses negulējis? Kur tā tava zīžu josta pie Agneses gadījās? Ja tu vēl daudz lieksies, es tev tiesu pasacīšu, to ar savu pliku roku. Nā, redzēs, kā nu stendeniekiem šāds koncerts patiks. Franks ļaunā atriebības priekā savādi smaidīdams sevī vēroja. Nomaļus savā zirgā sēdēdams un aplūkodams ļaužu baru, viņš redzēja dažus smejamies, dažus smīnam un kratām galvas, bet citus atkal ar platām acīm brīnāmies, vai vien otram, ko visai dzīvi un priecīgi stāstām, no kam viņš sprieda, ka arī vienkāršie ļaudis sapratuši, uz ko apdziedāšana zīmējās. Nu pat dziedātājs sāka jaunu dziesmu, kurā atkal Agneses vārds bija dzirdams, bet nu notika kas negaidīts. Luciāns Galens atgājis dažus soļus no savām dāmām un otra kunga nost, un nostādamies dziedātājām priekšā, uzsauca tām, lai nebļaustoties. Tūliņ arī Franks redzēja divi savus puišus, viens no tiem bija kučieris Mika, pieejam meitām klāt un uzskubinām tās dziedāt droši tālāk, ko tās arī darīja. Vai un ko puiši, teica baronam Galenam, Franks nedzirdēja, bet laikam tie bija ko teikuši, jo viņš redzēja baronu Galenu iecērtam Mikam pliķi, un kad tas tomēr atpakaļ nerāvās un vēl uzsauca meitām, lai tik dziedot, tad barons Galens pacēla savu spieķi un sita ar to Mikam.
Tas drusku paliecās un atlēca sānis, tā ka sitiens neķēra galvu, bet tikamies. Tagad Mika, laikam labi turēdams prātā kunga vārdus, ka pirms vajaga plūkties un tad tikai kauties, satvēra barona galenu nūju, izrāva to tam no rokas, aizmazdams tālu to projām, un tad ar abi roki krita tam matos, tomēr labi nedabūja ieķerties, pats būdams zemu, bet galens pagaru augumu. Redzēdams tādu skatu, barons Franks dižā priekā gandrīz pilnā balsī iesmējās. O, tas ir pavisam kas cits, nekā piedzīvojumi jaukajā Flandrijā, Burgundē un pie Parīzes galma, vai ceļojumos uz Florenci, Venedigu, Neapoli un Romu. Vārbala Mika bija pazīstams, ir pašu novadā, ir visos apkārtnes pārnovados, par tikpat ievērojumu pretinieku plūkšanās gaitās, kāds dišdūru jankus bija bīstams dūrētājs. Ja kāda lieta bija izšķirama ar spēkiem, būdams snadzīgs vēlties citiem matos, Vārbala Mika arī pats parasti nēsāja savus kuplos sprogaiņos matus, garus jo garus, ļaudams tiem nokarāties pāri visām apkaklēm, gandrīz līdz pat kamiešiem, lai arī pretiniekam būtu kur krietni noķerties un dēngti raut un plūkt, tā ka lai godam un pēc taisnības varētu redzēt, kas ilgāk var plūkšanu turēt, un kurš kuru veicis. Bet šoreiz Vārbala Mika mati stāvēja pavisam mierā. Barons Galens vai nu no Mika nedzirdēti nekaunīgās, pārdrošās izturēšanās tā bija pārsteigts, ka neattapās izmantot šo izdevīgo gadījumu ar Mika garajiem matiem. Vai arī atkal, un tas bija drīzāk domājams, ieskatīja zem sava goda, iet ar zemnieku puisi plūkties, viņš tādēļ aprobežojās tikai ar to, ka abām rokām grūda nekaunīgo zemnieku no sevis nost, bet otrs kungs, steigdamies savam biedram un nākošajam svainim palīgā, deva Mikam pa muguru ar savu nūju, kura tomēr nebija necik resna un drīzi salūza. Mika plūkšanās karstumā to laikam maz bija jutis, jo viņš negrieza uz dabūtiem sitieniem nekādu vērību. Citi kārgades mūžas darbinieki no šādas neredzētas cīņas tā bija pārsteigti, ka neattepās nekā ko darīt. Iet Mikam palīgā, uz tam neviens nedomāja, jo visi saprata, ka tas ir neprāts, ko viņš tagad dar. Viņu kungs taču bija licis apsargāt meitas tikai pret tirgus uzraugiem, bet nevis stāties pretim kungiem. Labprāt, viņi raudzītu trakulīgo Miku savaldīt un atsvabināt viņa rokas kungam no matiem, tikai nezināja acumirklī, kā to iesākt, baidīdamies dabūt, ar otra kunga pārlūzu šo nūju pa nagiem vai galvu, kad bāzīsies tur tūmā. Šai brīdī plūkšanās izšķīrās pate no sevis. Mika labi pakacēdamies un palēgdamies uz augšu, piebeidzot paguvis cieti saķert ar abām rokām kunga matus, un līdz dengtāki rāva, līdz norāva kungam visus matus, tā ka kļuva redzama pavisam plika galva. Kungs no atraudamies sānis sauca vīrus, lai nāk ņemt šo dumpinieku cieti, bet visi vīrieši tuvāk apkārtnē uzreiz pazuda, klupšus un krišus šmaugdami ļaužu barā iekšā, bēgdami katrus savu pusi no svešas ķēzes un turādamies pie gudrās santēva mācības, ne mana cūka, ne mana drūva. Atlika tik vienīgi sievietes, bet arī tās rāvās sānis un kāpās atpakaļ. Vārbala Mika stāvēja viens pats svabadajā klajumā, ar kunga matiem rokās, aizbrīnījies un nobijies par tādu cīņas iznākumu. Gan viņš bija neskaitāmas reizes plūcies tirgos, krogos, talkās un dzīrās, gan bija izrāvis vienam otram pa pussauju matu, gan arī pašam bija čupra dažreiz neganti ravēta. Bet ka kādam būtu noplēsti visi mati no galvas, to viņš vēl līdz šai baltai dienai nebija nekad piedzīvojis. Viņš neticētu, ka tas arī tagad noticis, ja pats neturētu sev rokā kunga matus. Tie bija pavisam balti un lejas galā koši sapīti līdzinā bizītē. Vai, vai, ko esmu izdarījis? Labāk, ja man kungs būtu noplēsis manus melnos matus ar visu ādu no galvas, nekā es tā noplūcis vecam kungam viņa pagalam sirmos matus. Ko nu man ar tiem iesākt, kur tos likt? Mest projām, jeb paturēt pašam un parādīt mūsu kungam par manas uzvaras zīmi. Tā viņš sevi vēro, turēdams rokā barona galena matus
un ar nelaimīgu skatu tanīs lūkodamies. Jā, viņš parādīs to savam kungam, tas būs tas prātīgākais. Par laimi, viņš to nu pat ierauga. Netālu, divi būdu starpā. Viņš dodas turp, parāda tam baltos matus un nobija stāsta, kas noticis. Kungs gardi pasmējas sacīdams, nekāda diža nelaime tur neesot notikusi. Tie esot tikai liekie mati, ko viņš kungam norāvis no galvas. Lai iedodot rau, tur tai klibai ubaģei un liekotos aiznest te pats stendes muižā un nodot aizdziru lielkungam, tad tā dabūšot labas atradības. Svešās zemēs, esot cēlusies jauna mode, nēsāt garus baltus liekos matus jeb parūku. Aizdziru barons būdams laimīgs brūtgāns, te šodien pats pirmais gribējis palapoties ar šo jauno modi, bet Mika tam šos liekos matus norāvis. Tas esot labi, kungs gardi smiedamies teica. Tā Mika tad arī darīja, un ubaģa tūliņ kliboja uz stendes mūžu, turēdama balto parūku pie bizītes rokā. Bet tad kungs Mikam lika tūliņ posties mājup, jo svešie kungi aizgājuši uz mūžu, un no turienes droši vien tūliņ nākšot vīri viņu meklēt. Bet ja dabūšot rokā, tad dzīvs gan nepalikšot. Mika nu līdz ar meitām žigli devās pie kroga, jūdza zirgu sorēja priekšā un brauca projām. Meitas aizbraukdamas vēl uzdziedāja kādu dziesmu par Agnesi. Citi puiši gāja kājām, tāpat kā bija atnākuši. Nopakaļ jāja pats Franks, sevī nopriecādamies, ka apdziedāšanas tracis iznācis daudz lielāks nekā pats gaidījis. Ka no visas saites ar Brigenu ģimeni galīgi sarautas, ka viņš Agnesi nekad vairs nedabūs un ka viņam priekšā nu stāv mūžīgs snaids no tās puses. Un varbūt ar dažādiem nepatīkamiem pārsteigumiem pilna nākotne. To viņš tikai tagad pilnam apzinājās, pēc tam, kad viss tas nedzirdēti nejaukais tracis bija noticis.